Logs pirmajā vidusskolā šodien ir iesvētības, un šodien mēs visi 10. Klases tapām par smurfiem, lai piedalītos 12. Sagatavotajos pārbaudījumos. Grūtākais, protams, manuprāt, ka bija visiem, man liekas, tā likās, ka grūtākais ir tas, ka jāmostās ir agri, un visi mūs jau gaida skolā 7. No rīta, un pēc tam sākām ar rīta vingrošanu, skrējām papli. Un pēc tam mums lika divas apļus ap skolu apskriet. Jā, tā kā bija melns un negrinus labs, un labs bija slidenis. Pārbaudījumi bija diezgan daudz, un daži grūti, daži viegli, bet pārsvarā bija ļoti grūti, kā piemēram, ejot cauri pārbaudījumiem, čērstiem, un visi sapīt kopā ar pārtikas plēvi, gājām pa kalnu augšā un lejā. Īsti nekas nepatika, bet patika tas, ka saliedējāmies kā klase. 12. Ļoti labi ir kā draugi, iegūvām jaunus draugus, cilvēkus. Vairāk tā sabiedrība, netik daudz tie pārbaudījumi. Tas tā vairāk, tas cilvēciskais faktors. Mēs šo pasākumu vadījām 12. Un mums bija daudz prieks to darīt, jo mums skolā tāda tradīcija katru gadu ir, ka 12. Vada 10. Iesvētības, un mēs to darījām ar lielu prieku, un es domāju, ka visiem pat. Es cītīgi zvēru! Cītīgi mācīties un pildīt katru mājasdarbu. Un jūs varētu kopā to darīt ar jūs. Aktīvi iesaistīties skolas dzīvē.